Jā, sociālie tīkli tiešām ir pārpildīti ar ierakstu Kristaps Porziņģis hashtags NBA vote, bet šeit ir īpaši izdomas bagāti Latvijas cilvēku gājieni. Latviešu vēstniecība apvienotajos Arābu Emirātos, šeit Kolibrī 47. Vidusskola. Latvijas universitātes studenti uztaisījuši Mendeļejeva tabulu. Jā, šeit šķiet ugundzēsējus Mārdis brigāde savu sveicienu Kristapam sūta ar uzrakstu sniegā. Īpaši karsēju brigāde tepat Latvijā, nu, meleču meitenes un zēni šo izpildīt Latvijas ziemā. Lidosta Rīga. Jā, lidosta Rīga arī kārtīgi visu kolektīvu. Paņem brīvu gan jau uz kādu pusstundiņu, ejam safotografēties un šeit arī sporto visa klase. Jā, tie tā rūpīgāk ir jāieskatās, lai izlasītu, ko tad šie skolēni ir uz grīdas uzrakstījuši. Tieši tas pats Kristaps Porziņģis, hashtags NBA vote. Kā tur Kristapam iet? Nu kā tur iet, to mēs uzzināsim. Es domāju, ka 21. Ja nemaldos bija tas datums. Rīt tad noslēdzās 6:59 balsojums, tā kā šovakar vēl līdz pusnaktī. Ejiet un nobalsojiet, un tāpat arī līdz šiem 7:00 rītā to droši var izdarīt. Nu, jāpiebilst arī, ka šīs bija bildes no tautas, bet ir arī daudzas Latvijas personības. Vairi Viķa Freiberga, Interes Reštins, tiešām ļoti skaistus vārdus ir veltījuši Kristapam Porziņģim par to, ka viņš iedvesmo, un paldies viņam par to. Jā, es ļoti ceru, ka Kristaps to tieši tā arī iztulkos, cik ļoti viņš šobrīd Latvijai ir vajadzīgs šis jaunais varons.